Viens no jautājumiem, uz kuriem tā arī atbildes nav, ir tāds, vai cisplanētieši tiešām eksistē, vai arī tā ir tikai gadu desmitiem izdzīvojusi leģenda. Lai vai kā arī nebūtu, patiesībā galvenais ir tas, ka fakts par cisplanētiešiem kā tādiem ir spējis iedvesmot visdažādākās žandra mākslinieks un radošas personības. Tieši par šāds cisplanētiešu iedvesmot un cilvēku radīt produktu es tev vēlos šodien pastāstīt. Dizainers Jasons Diez ir radījis tik tiešām superīgu lampu, kam ir devis nosaukumu UFO Addiction Lamp, jeb latviski apsēstība ar NLO. Lampa ir 5 solis augsta un tā ir stikla ietvers, akrila gredzeni, gaismas izkliedētāji, dažāda veida gaismas LED diodes, halogēnās lampas un CLFS. Bez tām tā ir pildīta ar 10 galoniem ūdens un to darbina gaisa sūknis. Izklausās visai sarežģīta konstrukcija, bet kāda starpība, kas lācītīm vēdrā, kā tik labi izskatās. Nu ko? Jācer, ka arī mani vienu dienu nolaupīs cisplanētieši, lai es varu radīt ko tik foršiņu.